Jā, sākumā minēja, ka ir uzņēmējdarbības gēns, kas ir 3% 10% to var iemācīt vai iedvest, teiksim, kādā mācību procesā jaunietim augot, bet 3% tās nav manas domas. To es esmu aizņēmusies no kāda pētījuma. Labi, bet kā tev šķiet, vai tevī ir uzņēmējdarbības gēns, vai varbūt viņš ir radies tevī, teiksim, iemācot, varbūt tie ir tavi vecāki, kuri ir bijuši pedagogi, vai tā ir tavi vecvecāki, kuri ir kaut ko devuši. Kā tev izdomāja, ka tu nebūsi skolotāja, bet ka tu būsi uzņēmēji un pelnīs pat naudu? Neviens jau uz to jautājumu, es domāju, nevar atbildēt precīzi. Iespējams, tā ir mana bērnības pieredze, to, ko es esmu redzējis bērnībā, īstenībā pat citādākos laikos, kuros es esmu kādreiz dzīvojusi, tāpat šāda uzņemšanās iniciatīva, uzņēmējdarbība ir pastāvējusi. Un ļoti interesanti, mana mamma tikko ir veikusi mūsu dzimtes pētījumu, ļoti daudz paudžu iepriekš, par kurām mēs nezinājām ne vārdus, ne nodarbošanos, bet iespējams arī tur mēs esam atklājuši, ka ir bijuši mani vectēvi, kuriem ir bijuši vēl lielāki uzņēmumi nekā šobrīd ir Madara, ar vēl vairāk darbiniekiem. Piemēram, Pēterburgā juvelieru gravīru darbnīca populāra, bet man māte vēl nav publicējusi grāmatu, gaida, kamēr es to varēšu oficiāli izlasīt atvēršanas svētkos. Bet es domāju, ka daļēji tas ir arī atkarīgs arī no vides, no audzināšanas, no inputa, kas ir mūsos. Bet es ieteiktu būt visiem ļoti uzmanīgiem sevi, kā spējīgs būtnes kaut ko darīt, vērtē tikai pēc tā, no kādas ģimenes es esmu nācis. Ja man māte vai vecā māte vai tēvs nav bijis uzņēmies, arī es nevaru, man tad ir jāturpina kaut kas. Es teiktu, ka tā absolūti nav, jo tas, no kurienes mēs esam nākuši, kā mēs esam piedzimuši, tas ir principā tikai neliela daļa no mums. Tā ir fiksēta, to ir labi apzināties, bet lielāko daļu no dzīves, no nākotnes veido tas, ko es gribu izdarīt, mans nodoms un manas darbības, mana virzība, kā es uz to eju. Un tā kā 2/3 no manas dzīves es nosaku absolūti pats un nav jābūt piesaistītam kaut kādai konkrētai izcelsmei. Es varu būt brīvs un iegūt visu, jebkuru un tā.